Nu, ko esiet sveicināti Leon Sidoklis manā kanālā, un šodien mēs atkal spēlam Resident Evil 3. Jau trešā daļa, ja? Tā kā, cik mēs zinām... Oh, Dios, oj, man liekas, višu paskaļ. Jesus Christ. Cik mēs zinām, jā... Mums ir, kur mums ir jāiet apakaļ uz train stationu, jo? Nu, pie tiem čaļiem abiem diviem. Iepriekšējā epizodā bija diezgan trāka. Nu, kā jūs to paši redzējāt, ja ne, mēs esi atkal parādījies, mums traucēja spēlēt mierīgi. Nu, es bikses bišku piedirus, nu, man tāpēc nam bija jāmazgā viss. Bet, nu, tagad es esmu apakaļ, esmu gatavs, es jau esmu uzvilcis retīgi baigās bikses, nu, tā lai nesmirkte vairāk, ja. Un, jā, tātad, skatīsimies, kas mums notiks. Es negribu teikt, lai viņš atkal mums netraucē reāli, jo, nu, es to pateicu un uzreiz mums šitā te notikās. Tāpēc, nu, skatīsimies, kas mums būs, un tad jau mēģināsim ar to tikt galā. Tā, jā. Kur es te esmu tagad? Es granātu dabuju, jā. Es šito sūdzu nevaru tagad nomainīt. Move šitais. Es gribētu uzlikt šito. Šito es gribētu samainīt vietām. Jā. Nē, ko? Ei, kas tas bija? Šitā. Šitā. Vo. Un tagad mēs ātri mūvosim šitos. Tā, man ir 6 slodzes tam un 5 tam. Baigi maz, zin kā. Bet galvenais, ka man ir šitais. Un tagad mēs paskatāmies, kur man īsti jāiet. Es tā kā neko neradu, sorry pa to apgaismojumu. Mani jāiet te. Kaut kādas kāpnes, kur oči mani jāskrie. Šitas ir tas donut shops, jā. What the hell is it doing to them? No. You kidding me, right? Bet ir sāk. Ko tu dari? Jāģi. Ei, tu dirdi. Jau viņš tur aper katu gribēja man sisti. Ko tu dari, ko tu dari, ko tu tur skrien? Kur man jāskrien, kur man jāskrien, kur man jāskrien? Ew, bet es tak te netieku. Bļaģi. Mani dirsā reāli. Gribi pa seļu? Dirsā. Šito. O, bļa. Jo, kas tā pakāsti? Dziet, a kur mani jāiet? Es nezinu, kādu kasti es te tikko davu. Kur mani jāiet? Es nesaprotu. Gunpowders, bļēns, to man vajag. Jāiet, te jā, es reāli, es esmu apstulbis reāli. Es nesaprotu, kur es vispār tagad esmu? Kur es esmu? Iu, mani moša, te jāiet. Bļēj, tad es atā. Apaga, kur tas bija? Man iekšā apaga? Es reāli maldos, es saku. A, nē, man te kaut kur nekrējus. You are kidding me. Te man jāskrien. Bet tas te netiek. Bet kur man jāskrien? Te? Te? Es te reāli netieku. Es apstulbis. Te kaut kur mani jāiet un... Nesaki, ka mani reāli jāiet šite. Jo redziet, te rādās arī šitais sūts, vai nekad es tā kā tur netieku. Un šiten rādās arī tas pats. Un tāpēc es esmu tik ļoti apmaldījies, ka es reāli nezinu, kas notiek. Oh. Kas ir šitajā kartē? Kur man jāiet? Tu redzēt, te ir durvis. Bet kā es pa viņām varu ieniet? Varbūt man te vajag tik tā kā... Reku kaut kāda garāža. Ne, bet es te vispār nekādīgi netiek nekur. Laik, šitā ir tā testulba ārēna, kur es negribu atgriezties, jā. Zin kā, es riskēšu, es došos šiten. Te ir kaut kāds seifs, es iešu kaut kur
te, un es aiziešu uz šitajieni. Kā viņš man tā trāpī? Galvenais, lai nemesis nenāk, lai viņš šeit dirst. Ko? Nu, bļaģ! Tā. Fucking hell. Paga, ko? Nu, bļaģ! Fucking crazy, you motherfucker. A tā. Nē, tu man te neko nedev. Nu, kurienes tās vēl izlīd? Nā, fuck. Oh, fuck you, bļē. Mežoņi jūs. Ej, mani dirsā reāli, kur es tagad esmu? Buļā, jo tu paki šitas! Buļā, atkasies! Viņš ir down, vai ne? Es esmu tāds arābs. Reāli, ak dievs, kas te notiek? Es nezinu, kā man tur tikt atpakaļ, nu. Come on, what the hell. No kurienes man tagad jāsāk, es arī nezinu. Bāķi mani jāsāk no tās tur stulbās vietas. Nu, nē. Nu, nē, nu viss no gala, nu what the fuck. Man kas te bija? Kur man tagad jāiet? Kroči, bļaģi, es neko nesaprotu. Paga. Paldies. Ew, bļaģi, es iesprūdu. Kāk tu man, bļaģi, tāpēc? Kur jāiet? Kā tad tas ir tagad? Es skrienu tā mani pa kreisi. Bļaģi, bļaģi! Pīdārs! Bļaģi, kā nu tu man trāpi? Man jautājums, he? Kur jāiet, kur jāiet? Pa kreisi! Nav pa kreisi! Esies? Reku te, reku te, reku te! Fuck off! Visi sliminieki! Ej tu nost! Ej tu kast! Te nav jāliek gadījumā tie debīlie sūdi visi? Pagaidi! Izņemsim ārā! O! Mavels! O! Ok.
Ooh, yeah, baby. Tagad kā, kas viņš tagad tāds, tipa, tā kā stiprāks? Nihuja, es nesaprotu. Ooh, yeah, pa. Man vajag lodes, es to tikai saprotu. Te nebija kaut kāda, arī kuri. Jūs. Ai! Šito man tā vajag. Nu, var vaļā. Un ko es tur dabūšu? Oh, lodes es. Ņem. Tā. Te ir tā kā viss paņemts, jā. Jā, te ir viss paņemts, okei. Okay. Ak, Dievs, es ienīšu šito lietu. It kā, es tā kā Nice biju. job, Supercop. I'm We impressed. back in business? Yeah, mostly. But we need 30 to 40 minutes to finish maintenance. Oh my god. Kas tie tādi? Nikolai. Jā, How kur are we doing? viņi vispār Town's bija, like, pulling those what the streets. frick? No chance of fighting our way out of the city. Why is she here? She's helping get the trains running again. Bad time to start getting dead weight for her. She's Kas viņam unreliable. nepatīk? Can't pull the trigger when it counts. Hey, tu take it stulba easy. esi, blē? Fuj, stulba, stulbs. Jā, She'll tu get stulba. you killed. Kas viņš tāds ir? Vajag Sorry viņš about that. runā? Everyone's a little worked up. Oh, come on. Not again. It's me he's after. Hey. I'll buy you some time. Hey, wait. Are you kidding wait, me? No! Damn it! Блять! Down is... Come on, you creepy ass stalker! You want stars? I'll give you stars! God. Bļaķi, kur es tagad nahuļ esmu? Reāli, ja viņš tur iekšā nahuļ tiks. Fuck you. What the fuck? Ja domājieties, viņš parādās reāli man aiz muguras, tas būtu tādā dirsā. Un es nezinu, Carlos, kur es do you copy? Carlos? Tā. O, herbs. O, kad sīveri, blīn. A map of the area. Perfect. O, lodes. Fuck. O. Oh. Fuck. Shotgun shell. Ai, zinu, ko es atpūkstu arī. Tā. Mēs kaut ko iebāžam ātri iekšā. Šo mēs ātri iebāžam, jā. Tālāk mēs paņemam, salādējam šito. Uj. Uj, ko tu dari? Es gribēju šitā izdarīt. Mēs tagad ātri saglabās un mēs dosimies tālāk. Ok, Dievs. Šitas ir kaut kāds murgs. Kāpēc viņu vienkārši tur negāja? Karlos, nu what the frick? Tā, šitien man ir vēl lodes. Labi, man sanācu uzšķaidīt to sūdu visu. Tā, kas šī pa mapi tāda? What the frick? Tur ir kaut kāds office? Tur ir kaut kā laboratorija? Okay. Kas tas ir? Kas tur bija? Vai ne, man arī bailes? Uz kura puse man reāli jāiet? Kas tas bija? Tas bija tas, ko es domāju, kas tas bija, vai? Te, kur roči nekā nav.
Es reāli nesaprotu, kur es esmu. Ok. Of course, kā to reāli vai? Nu, es apakaļ netieku. Visi ejam augšā reāli, es neteicu. Ko tu dari, meitāni? Tu padomā, kur tu iesi tu. Vismaz reāli es esmu prom no to tur slimā. Šitam vajag to pašu, ok? No otras puses ciet. Of course. Nekas cits neatliek, kā jāiet. Te jau ūdeni iekšā. Ak, tu Jesus Christ. Man ir mans shotguns. Reāli shotguns stāv palīdz šitajā spēlē. Ak, Dievs. Un reāli, ja tas idiots te tiks iekšā, es nezinu. Es reāli neko nerodas. Kas tas bija? Pa kur man jāiet? Un kas man vispār jādara? Find a way. Vienkārši find a way, ok. Es arī iet uz ofisu. Zinu, ko es iešu uz ofisu. Tas ir šitā. What the fuck is that? Ko izveries? What the frick? Gribi granātu sejā. Viņš nemirst. Ai, fuck you. Nemirsti! What the fuck was that? Jesus Christ, cik viņam vajadzēja? Lūdzu, nedodat man tādu durakus vairāk, man pizdiet šitādi. What the hell? Tā, vēl viena māja, ok. Ok, paņem, izlasījām, ok. Ai, kas tas tāds? Ko es tur paņēmu? Jau, ko es tur paņēmu? What the? Man vajag vietu. Man vajag vietu. Paga mani dzīvības. Fine, pagaidām, zinu. Mēs varam ielikt šito. Es nezinu, kas tas tāds reāli ir, bet nu. Ok. Ko mēs arī... Nu, mums nav ide... Šitā. Grenade launcheru mēs ņems. Tā, flame roundi, ok. Tagad mani reāli sanāk, es atnācu pēc šitā visu, un tagad mani jāiet. Kaut kāds gabaliņš uz tur, ja? Ko es te nesavācu, mani jautājums? Ok, labi. Tur mēs iesgaņam apakaļ, un tad jau redzēs. Tagad mēs ejam te. Tagad mēs ejam te. Man ir bailes, kad es tā kā nesaglabāju, bet... Reāli, ja tie maitas izlīdīs ārā. Nesaka te arī tie... Es reāli nezinu, ko citu nedaru. Viņš tikai nomira? Ok, viņi nomiris no viena šitā sūra. Ok. That's great. Ej tu, bļā! Šeit tev. Un kur man tagad jāiet? Jā. Oh, fuck, sadeg. Oh. Bļāj, nu. What the frick. Ko? Karlāde. Ok, nice. Tā, tagad es pieļauju domu, ka šitais ir tas kabinets, kurā man ir tā kā tas pauveļs jāpārtaisa, tā kā. Kas tas? Baterija.
Ko viņa tik milzīga? Kas tas tāds? High grenade powders. Ko es te varu taisīt? Bāc, ne? Ko es te dabūšu? Explosive A. Nevar? Okay. O, herbiņš. Nu, bāc! Ok. Pagad te nebija gadījumā tas tur sūts. Te nav tā kaste. What? Man reāli to bateriju vajag. So, sanāk, ka man ir divas lietas vienkārši jāatrašo. What? Bet man nav ko atrašot, nu reāli man nav ko atrašot. Man reāli viss ir tā kā... Es nezinu, es vienīgi šito varu iztrašot. Ko es vēl te varu trašot? Nu šitos reāli nu nevaru diskardot. Nu, come on, ja es diskardoju, tad es visu spēles pakās. Nu, bāc, kas? Un man to stulbā bateriju vajag, lai es tiktu reāli, kur man tur bija jātiek. Jā. Nu, bāc, kāpēc viņa ir tik liela? Ak, dievs. Kāpēc es varu diskardot? Kāpēc man rādās, ka es viņu varu diskardot? Es nevaru kombinēt kaut kā tā kā. Ko lai es tagad daru? Ko lai es daru? Ko lai es daru? Ko lai es daru? Ko lai es daru? Karoči vienalga dzīvības man nevajag. Bet man vajag vēl vienu lietu diskardot reāli. Kāpēc man rādās, kad es šito varu dis... Ai, puk. Es nezinu, varbūt tas bija nepareizi. Bet nu tur rādījās, ka var diskardot, lai... Saglabājās spēli. Tā, kur man jāiet? Pagaidi. Nē, kur es tagad aizgāju? Kur ir ko? Nu jau, uz šito pusi. Ej, tu! Nē, nopsies. Nu, kurienes viņi izrodas, jā? Riešaušas sejā, saprat? Jā. Pasmaidi. Viņi nomirt reāli. Kas tur bļaut? Tu netīrais. Es jau augšu. Viņš saka, te netiks, vai ne? Oh. Tā. Es nevaru viņu tā kā ņemt apakaļ. What the? Te kaut kas bija. Es zinu, es te baigi tā baigi. Are you kidding me? Security room, re? Hip punch. Davai, nodi dāzā. Ok, durvis var rāmas. Ko tu dīls? Ā, vo, reiz skatās. Vo, redzējāt? Cik gudri tas tikko bija.
Un tad es paņemšu no šī tās pēc tam, jo nu te man vairs nevajadzēs iet tikai. Ej, jādomā arī. Tā hipa un šies. Vēl divas lietas, bet nu to man eksplosivā. Es nezinu, kas tas ir pavēlēm. Gunpowders. Nekā nav vairs, ja? Ok. Es nevaru sakombinēt šito kombainu. Nevaru. Ar ko tad es viņu varu? Oh, ar explosive B. Are you kidding me? Pa kur es tagad būs? Nu labi, ejam. Nez. Ah, re kur? Šitās durvis. Ui. Bācis reāli diskordoja to tur sūdu. Tā. Te man tā kā arī jāiet ir, un tas ir tā kā... Es nezinu, kāpēc es tik daudz murgoju. Carlos, can you hear me now? Jill! Oh, thank God! Everything okay? Gandrīz? Yeah, I'm alive. I lost him. Paldies Dievam. Great. The subway's ready to go. We'll leave as soon as you make it back. Nu, simts proči, nu, come on. Tu debils? Aaaa, ne, ne, jā. Kur viņš no huļu flēmu dabūja, blē? Blē, daudz. I lost him uzreiz, blē, viens parādās. You can use weapons? Rikiņu var. Atkal eksplosivā. O, kas tas bija? Green herbs. Oho. Ja viņš te reāli tiek. Es nevaru šito... Explosivā. O. Ej. Tā. Eju, man bija explosive B arī. Ah, shit. Zini, kā mēs viņu paņemsim? Fuj, ko es daru? Vo. Tā. Man ir trīs vietas tagad. Bet es nezinu. Mēs šitā saglabās otrā reizē, jo nu reāli es to tur diskārdoju. Un ja man viņu vēl vajag. Tā. Dien? Bļāģi, nav. Fuck, reāli jau. Ai, hold! Bļāģi, davai! Viņš nāk! Jesus Christ, motherfucker. Kur viņš to flēmu dabūja, bļāvies? Ne jau, ka tu te tagad izdomās uzlikt. Are you kidding me right now? Kāds stop? Nebūs tev stop. Slimais. Saprati tu? Ko tu dari? Ko tu dari? Jesus Christ. Blien, es sadedzu lūdzu. Paļā. Ej, tu di... What the fuck is šitas reāli? Kas te notiek? Ok, savings, savings, ok. Te kaut kam ir jābūt.
O, oh, es to varu saglabāt. O, oh, kas te ir? Dokumenti kaut gan labi pie kājas. Jesus Christ. Man. Putu! Defeat creature. Like a winch. Maybe I can hit the fuel tank. Aparte. No, no. Oh, mal. Chiba. Oh, oh. Te ir kaut kas, te ir kaut kas, lūdzu, ka te ir kaut kas. What the fuck ir tos? Fuck. Es neko nerodzu. Fuck! Bļā. Ok, tu. Kas te ir? Es zinu, kas man ir jāizāra. Es nevaru neko sakombinēt, lūdzu, kad es to... Ah, es nevaru. Hang on, okay. Uzsprāga. Jesus Christ, motherfucker. Pēdējās 4 runas, vai tas kā? Nu, nomirsti. Davai, bēdz prom. O. Pēdējā lode man reāli palika. O, shit. Nu, dirsā būs. Ei, ne, gan dirsā. Dievs, var atvilkt talpu. Ā, oh, šaisa. Oh, reāli, es esmu tik priecīgs, kad es... Nu, es, protams, mīzu no viņa, bet es netika ļoti mīzu kā iepriekšējā epizodē, you know. Kur es vispār tagad atrodos? Es esmu tādā čuhņā, kam... Carlos, it's Jill. Do you read me? Loud and clear. You all right? Yeah. Bastard's dead. Good. Fuck him. What were you thinking? Turning yourself into bait. You could have been killed. Don't start. I did what I had to. Yeah, why not? Thanks. Thanks. The subway's ready to go. Hurry back. Okay. Da.
Te nav nekas izskatīts, so es izskatīšu reāli, man vajag lodes, man vajag visu, man vajag pilnīgi, pilnīgi visu. Man patīk, ka te nav reāli ne, pilnīgi neviena šitā tes. A, kas tad te jāņem? Ja nekā nav? A, te visi iztupļauts. Come on. Come on. Te nav izskatīts. Ā, es te varu kāpt. Jā, dzeltens apkurs. Kas ir tur? O, es domāju, ka tas ir tas tur. Bļājums, tur ir zombijs viens, okei. Okay. Pohoj. Tā, kas tur ir? Tur ir. Okei. Okay. Lūdzu, iedodat man kaut ko, like... Kas tas ir? Es palaidu garām tur kaut ko. Es kāpšu atpakaļ. Es nevaru uzkāpt atpakaļ. Aizver muti. Es tur varu tikt iekšā? Tur ir durvis, es tur varu tikt iekšā. Fuck you. Tā. Nē, es gribēju te ienākt iekšā. Nu reāli, te ir kaut kam jābūt. Semi-auto barrel. Pa kam viņš dar shotgunam? Aiziet. Bļa, tagad shotguns arī pa divām vietām, nu fuck. O, ir explosivā, jau. Var kaut ko samačīt? Nevar neko samačīt. Shot, oh yes. Gunpowders uzreiz močiem klāt. Lade. Kaboom! Shit, chill! Kendo, you're alright. You're alright to stretch. Sorry, I got a little jumpy there. Didn't know quite what to expect. No shit. Look, we're using the subway to get people out of town. What the fuck? Subway. Well, that's good thinking. When we get out, there's gotta be a lot to do. We could use a man of your skill set. Bļā, viens ņem meita. What's wrong? Dzirdējāt klepo? Tas ir tas pats, kas... Just bad timing is all. Oh. Look, don't worry about me. I'm gonna make other arrangements, okay? You better. You're the best gunsmith around. Oh no. Don't do anything stupid. Oh, that's Leon, your job, šitais right? Term, kā viņš sauc, jo haidī, es atkal aizmirs. Nu, ar to, to smuko meitenīti, jā. Okay. Viņam tā kā meita ir, inficēta. Jā. Man jau nav nekas, ko es varētu no... O, paga. Es ātri šitā izdarīšu. Store. Šitā. Aiziet. Un tagad es ņem apakaļ. Aiziet. Tā, ātri mēs saglabājam. Ja nu kas, you know. No one knows what will happen next. Es jau viņus paņēmu, ka tu uztraucies. Te vēl kaut kam jābūt explosive B. Ai, šitajā pusē nav bijis. Ok, pagaidi. Es aiziešu. Kaut ko nolikt. Mēs ātri noliksim nostīm. Ko mēs reāli varam nolikt nost? Man jau nav neko, ko es varu nolikt nost. Nu, es zinu, kā es paņemšu to eksplosīvu, es pēc tam atkal samainīšu, jo nu dzīvības reāli vajag. Bez dzīvībām tu pilnīgi nekādīgi šitajā spēlē nevar. Oh. Oh. Viss, ejam prom. Tā, veikals ir izklīrots. Ko tu dari? Kas mums ir šitien? Es gribu te ātri aiziet, nu pirms mēs ejam pa tām tur durvīm iekšā. Jo, nu... Tā, tagad man ir vismaz lodes kaut cik. Ā, mēs ātri. Redziet, mums ir te jāiet, jā. Es nezinu, kur mums tas aizvedīs, bet es gribu aiziet. Ā, čības. Fuck you. Ko tu tos man aizsvieda tur? Es gribu te noiet lejā reāli. Vai arī man te jāiet? Ā, kur man īsti jāiet? Nu nē, nu te nevar būt, ka te jāiet. Tur nerādās nekādas durvis. Man vajag lukturi, lūdzu, un džielai ieslēdz lukturi. Fuj, snubijos no tā soli. O?
kas tas ir? O, pagama nebija, nebija. Ok, jā, tas arī bija viss, kas te bija. Es teicu, ka bija vērts aiziet te. Nemesis iz zemē, kroču, bet nu, es ceru, ka uz visu spēli, bet nu, tam nevar ticēt. Aizver muti, nebraic man tur. A, ko viņš tur dara? Halo? Ok. O, fu, es domāju, kas notiek. Man tā kāds lēg ir. Tā. Jā, man tur tāpat būtu jāiet iekšā tajā veikalā. So, that's a good thing. Te es netieku. O, viņam kaut kas. Fu, idiots. Bet tie mērsli vēl projām. Man ir reāli tāda, nu tiešām sajūta, kad... Kas tas? Mēs te arī nobeigsim šo epizodu, ok, tad jūs. Nu jā, skaidrs, ok, es te bišku pašaudījos ar to čalu. Jā, nu paldies, ka noskatījāties šo videoklipu. Jā, tāpēc spiežat laiku, ja jums patika, ja? Es pavēlušu to parādīt, un jau tiekamies nākamajos videoklipos. Atā!